Jau trešo gadu pēc kārtas brīdī, kad līdz Ziemassvētkiem atlicis pavisam nedaudz, dzejnieka Imanta Ziedoņa fonds viegli aicina uz koncertiem, kuros skanēs dziesmas ar Ziedoņa dzeju. Par 14. un 15. decembrī plānoto koncertu un fonda aktualitātēm šorīt mums pastāstīs mūziķi Māra Ukmane-Holšteina un Raimonds Gusarevs. Labrīt! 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 Vai jūs paši jau esat atšifrējuši to kodu, kas tad jūs dziesmās, fonda viegli dziesmās aizrauj jauniešus? Nē. Tas varbūt ir labais. Es nezinu, kā tev. Es biju gaidījis jautājumu aizrauju kopumā, un es teiktu, ka tā lielā mērā, protams, ir dzeja. Un tas, ka mēs varam pieķerties pie tik stipriem vārdiem, un bieži vien, man liekas, mums tās dziesmas sanāk tādas mantriskas, vai ne, pat pilnīgi, un uz to tādas viņas rakstītu, man liekas, vedira tieši tas, ka tā dzeja ir tāda, kurai meklē tos vairākos slāņus, un tad gribas atkārtot un dziedāt kanonā, piemēram. Bet jauniešus tieši... Bet droši, jums izdodas tieši arī jauniešus. Tas ir interesanti, bet es domāju, droši vien, ka tas ir vienkārši tas, ka mēs esam paši no dažādiem interesantiem muzikāliem projektiem un tik daudz dažādas, es teiktu, atsevišķi, jau liels interesants personības, ka ir kopā vienā projektā, tad arī tas rada to interesanti. Ja pa kodu runājam, tad vienkārši Renārs Kāpers iedod mums kodu, un mēs pēc tā laižam. Viņš padalās ar noslēpumu. Ja jau pa kodu ir runa, jā, nu, lai jau iet. Atmaskot esam. Kuras ir tās populārākās dziesmas? Parasti grupām tā jautā, ja runājam tad par vieglu. Ja mums ir tā interesanti, ja mums nav tādu radio singlu, vai ne? Principā mēs neesam neviena dziesma fonda, un tas ir apzināts gājies, neviena fonda dziesma nav gājusi uz radio topu apzinātām rotācijām. Bet tad ir tās dažas, kuras izspraucas, kā Bilža Rāmīts ir iedzīvojies tautā, protams. Jā. Tas laikam ir tāds mūsu hīts, varētu teikt. Bilža Rāmīts? Jā. Jā, koncertā var dzirdēt sieviešu pārstāvis spiedzam. Es neesmu piedzīvojis Beatle laikus, jā, bet tagad man ir iespēja piedzīvot to. Tūtām, jā. Ar kādu radošu ideju šie gaidāmie koncerti būs piepildīti? Es pateikšu tā, mums kolektīvs ir diezgan liels. Un, kā jā, 20 mēs tur sanāk? Jā, un katrs vienmēr piemēram Māra runā, man jāklausās, wow, tiešām tā ir. Nu, tā parasti ir. Ja? Un, līdz ar ko tas, tie koncerti vienmēr arī ir tādi, it kā mēs kaut ko plānojam, bet vienmēr aiziet visi neplānoti. Tīri kaut kāda saslēdzās uz skatuves kaut kāds, es nezinu, mēs pieņemam kopējo tādu veidolu un tad rekur šādi mēs esam, jā, lai gan plānoti bija, ka mēs šitā izdarām šito vai ne, tā un tā un tā, bet viss iznāk savādāk un daudz jeforšāk. Pašiem pārsteigums, teiksim tā. Kāds būs šogad koncerts? Nu, katru gadu mums ir tā, jau, es gribu teikt, jau tradīcija izveidojusies, ka mums ir šī ziemas telpa, ka mēs, principā, ne tikai baudam pašu mūziku, bet vispār visu to atmosfēru, kur mums ir stūrītes, kurā var aizsūtīt pastkartes bez maksas, jo mums sadarbība Latvijas pastu ja saviem draugiem un ir Izidora Pankūka stūrītes, tas mums gan laikam šogad nav. Kāpēc? Ir. Ir? Ir. Viss ir. Mēs nezinu, vai ir. Laikam, ka ir. Mums katrā ziņā ir daudz tādas mazās nometnītes, kuras notiek apkārt koncertam. Un pie ieejas jau ir sagaidīšana ar lāču cepuru galvām un puši tev ieved elementāli. Es domāju, tas ir neizbēgami. Mums ir tādas tradīcijas, kuras ir vienmēr... Vairāk tāds arī tusiņš mazliet, nu, tā, tas ir tas galvenais, ka mēs spiežam uz to brīvo atmosfēru. Kad tu atnāci, tu vari nākt ar visu ģimeni, jo te visiem ir ko darīt. Bet, protams, ka vairāk tomēr nu, tas ir gal galā koncerts, bet nu, lai tu arī to pusstundu gaidot, to koncertu sākumu nejūties tā, kur man tagad sevi nolikt. Bet koncertam ir arī svarīgs cits mērķis – savākt ziedojums Imanta Ziedoņa muzejam. Jā, un tas ir ļoti… Cik tālu tur ir viss? Nu, vispār viss iet lieliem soļiem, lielos apgriezienos. Ko es gribu pateikt par pirmā koncerta naudu, kas bija iegādātas biļetes, mēs uzlikām mūsu leģendārajai studijai, klētiņai jumtu. Ja viss notiek klētiņā? Tieši visas dziesmas ir tapušas klētiņā un ierakstītas klētiņā. Un tādā veidā mēs arī šogad ceram, kad ievākt tā nauda. Ja ne tikai jau tie koncerti, bet visas aktivitātes balstītas, nu, teiksim, kur tiek ievākt līdzekļi, tie nu, tiek izlietot tādām vajadzībām. Es domāju, teiksim, klētiņai. Klētiņai, jā. Klētiņai jau bija, bet patreiz mums ir tapušas lielas, kas
palīga ēkas, jā, tajos murjāgās. Ar tripas projektu. Mm. Un, es aizbraucu, tas bija pārsteigts. Nu, respektīvi, visu laiku notiek jā, attīstība. Nu, plāns ir, nākamā vasara muzejas faktiski var sākt darboties, aktīvi uzņemt viesus, un mēs lielo centrālo ēku faktiski tā kā neaizdzīvojam. Tam mums jau ir šīs palīga tāpas, kur var gulēt, kur ir virtuvīte. Bet jāsaka, tas muzejs arī nu, tāds vai ne, nav tā kā muzejs. Ja muzejs būs radoša vieta, kur visiem turpināt. Jā, jo tas bija paša Imanta nu, tāds, tāda vēlme, vai ne, ka viņš negrib, ka tur novelk svītriņu, un saka, ka Imants rakstīšu. Un, nu, tu, viņš gribēja, lai muzejs ir dzīves. Nē, viņš gribēja, jā, lai muzejs ir kalpo kā platforma kaut kam vēl, kas radīsies nākotnē. Bet kādā ziņā? Tāda radošā platforma. Jūs esat tam devuši lielisku grūdienu un arī solījāt mums šorīt uzspēlēt, vai ne? Ne vēl, te jūs esat šodien atnākuši kopā, ja jūs beidzot varētu atklāt to dziesmu, kur tad jūs kopā esat atcerējuši un arī uzdziedāt. Par prieku mums un skatītājiem. Vai, cik skaisti. Ja mēs ar Raimondu esam vispār tāds viegli tandēmi, viņš izvietojas. Tā kā duets Sandra. Tā duets Raimonds un Māra. šī ir viegli dziesma nepārtraukt, nenorim, tev faktiski pirmā, ko mēs... Nē. Ah, ne, kopā sarakstījām. Tā nav pirmā principā, bet mums kopā jā. Pirmā. Mēs vēl kaut ko varunājam? Laižam vaļā. Var arī dzīvēt. Nepārtraukti, nenorimti, aiziet miljoni un simti. Aiziet pulkā, aiziet pāriem, iet pa zeltā medu skārēm. Iet pa zaļu, ciedru taigām, iet caur sniegām, vētrām, baigām. Aiziet miljoni un simti, nepārtraukti, nenorimti. Vēl ir vārdi, kas nav saukti, mēs vēl iesim nepārtraukti. Vēl ir vārdi, kas nav saukti, mēs vēl iesim nepārtraukti. Nepārtraukti, nenorimti, aiziet miljoni un simti. Aiziet pulkā, aiziet pāriem, iet pa zeltām medu skārēm. Iet pa zaļu, ciedru taigām, iet caur sniegām, vētrām, baigām. Aiziet ilgām, zemi durstot, nepārtraukti, nepagurstot. Vēl ir vārdi, kas nav saukti, mēs vēl iesim nepārtraukti. Vēl ir vārdi, kas nav saukti, mēs vēl iesim nepārtraukti. Ceļš mēs daudz, vēl izciedīsim ceļš, mēs vēl iesim nepārtraukti. Vēl ir vārdi, kas nav saukti, mēs vēl iesim nepārtraukti. Tāpēc jau mēs tikam saukti, galvenais, lai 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 nepārtraukti. Paldies jums par tik skaistu piekdienas rīta iesākumu. Cilvēki jā. Ejiet uz fonda viegli koncertiem, tā klātbūtnes sajūta ir nenovērtējama. 14. 15. Decembrī. Jā, un 14. mums ir vesela divi koncerti, 3. Jā. Un 7. Vakarā, tā ka tie, kas nav vakar cilvēki, tāpat var izbaudīt mūziku.